Bieži vien dzirdam stāstu, ka kāds no Latvijas kaut kur paceļojas apkārt, padarīs kādas interesantas lietas un, un patiesībā, ja, ja tā godīgi, ja pabrauk apkārt pa pasauli, tie latvieši, kā rakstīja savulaik Otto Ozols savā pirmajā grāmatā, latvieši ir visur. Rodas, kur valsti, kur tik nav, kur tik neceļo, viņi ir visur latvieši. Es nezinu, mēs nevaram savies. Ja mēs esam jau, es esmu teicis, jau koru tauta un dejotāju tauta un, un kādi tik vēl ne, un lasītāju tauta, varbūt mēs esam arī vēl ceļotāju tauta. Maza, bet mēs visu mākam. Šodien ciemos ir tāds džeksiens Mārcis Pļaviņš. Mārcis Pļaviņš ar diezgan populāru uzvārdu Latvijā, un vārds ar gandrīz sakrīt, bet volejbola laikam tikai prieka pēc uzdevus kādus. Jā, tieši tā. Mārcis ir, nu, patiesībā, jā, izdarījis diezgan interesanta lieta, ko es pat nezināju tā līdz galam. Zināju, ka viņš paceļojas ir, un zināju, ka viņš vēl tur vienā konkursā piedalījās tādā, un ir vēl kaut kāda nākotnes plāna, par to vismaz šodien parunāsim. Mārci, man vairāk interesē tas stāsts. Jā, kad es dzirdēju, man teica, ai, Džeks izgāja tur ar tādu mazu naudasumu balskā no mājas un aiziet prom pa pasauli. Bija tā, nebija? Bija tāda lieta, jā. Es nezinu, kādam varbūt 105 lati ir liela naudasuma, bet ja ņem vērā, ka tas man bija paredzēts gada ceļojumam, tad laikam tā sanāk maza naudasuma. Ja tu uz mēnešiem tā sadalam, tad tur tāds, kas tur tā knapi diezgan sanāk. Tāda vien ir. Bet jā, bet... Ir izdarāms arī ar 105 latiem. Kā gāja tie ceļojumā? Nu, izgāja ārā pirmais, ko darnu, stopēja mašīnu kaut kā? Jā, tieši tā arī bija. Aizved man fātarītes līdz Grencāles robežai. Atvadas, tā, un tad tā vietā, lai sēdētu un ilgi domāt, vai varbūt celt to roku, vai varbūt tomēr šaut apakaļ uz mājām, tā vietā vienkārši cel roku un nedomā un brauc uz priekšu. Un sēdi pirmajā mašīnā un skaties, kā tur katru to sekundu attālinies no mājām. Saprot, ka nu viss tagad ceļojums ir sācies. A, ko fātrīs tā kā aizvedi? Nemēģināju vēl teikt, klausies, nu, puika, maši nevajag tomēr. nē, vecāki, protams, acīs jau varēja nolasīt, ka viņi, ja viņiem piedāvāt izvēlēties manu nākotnes ceļu, respektīvi viņiem prasīt, nu. Braukt vai nebraukt? Vai Mārcim braukt vai Mārcim nebraukt? Es domāju, viņi jau teikt, ka nebraukt, iespējams. Bet tepat laikā viņi ļoti atbalstoši par to izturējās un viņiem bija tāds, nu, pieaudz cilvēks, tu esi nolēmis tā darīt, tad dari un lai tev veicās un mēs tev atbalstam. Super. Nu un kā tagad iekāp pirmā mašīnā, brauc, tur nu, kaut kas jēd, kaut kas, es nezinu, kaut kur jāguļ, vēl kaut ko. Tā nauda jau man liekas diezgan ātri var beigties. Nu jā, bet tu apzinies to, ka tev ir ļoti maz, tu saproti to, ka tērēt var tikai pašām svarīgākajām lietām. Protams, sākotnējais jau tev arī ir līdz, tev ir desa līdz, tev ir maize līdz, tev ir rupmaizīte kārtīgi, ja, tad štengrs paēdiens. Protams, pirmā, man liekas, pirmo nedēļu es veikalā vispār neiegāju, tāpēc, kad es iztiku no tā, kas man bija tīri paņemts līdzi. Pa nedēļu jau var tālu aizbraukt arī. Jā, un tā jau arī, teiksim, prēšana runājot, tā jau tāda diēta, kurā gadījumā sanāk viss tā ceļojuma laikā. Meitenes? Lūdzu. Jā, formula, nevajag tur nekādas dukāns un ko tur vēl ne. Aiziet. Nu, un cik es zinu, jā, tad aizbrauc faktiski uz Eiropas otru galu tur un tad saprat, ka kaut kas jāsāk darīt. Nu jā, tas stāsts vispār par to sākumu bija interesants ar to, ka tā kā es teicu, tu iekā pirmajā mašīnā attālinies no mājām un tad tev pirmās divas nedēļas nepamet sajūta, ka varbūt tomēr griezties atpakaļ, bet es nezinu, vai tas ir kaut kāds spīts vai tas ir kaut kāds princips, es nezinu, kā to nosaukt, bet tā doma ir tāda, ka nu, baigi apkaunojoši būt tagad jā, griezties apkārt. Jā, nu ko tad? Jā, jo tu visiem esi stāstījis, jā, ka tu tagad brauc ceļot uz pusgadu, varbūt gadu, īsti nezinu uz kurien. Un, protams, ļoti daudz apbrīno, viņi saka, wow, nu tāda drosmi, nu, es arī gribētu, jā, bet daudziem arī ir tas, ka, nu, kuku, nu, putni, jā, nu, ko tu vispār paškam daudz svaidzīgs. Un, bet tā, uz priekšu, un pāris mēnešu laikā izstupēju cauri visai Eiropai, jā, tur lejā līdz pirmais pieturas punkts, tā, kur es sapratu, ka mans ceļojums tā pa īstam sākās, bija Venēcija. Nu, tā nav kaut kāda, tā nekad nav bijusi man tāda sapņu zeme, bet man tas likās kā labs sākuma punkts, kur pirmo apskatīt. Līdz Venēcijai, principā, tā bija tīri tikai stopēšana, un tālāk bija Venēcija, tad tur cauri uz Veronu. Veronu, pēc tam tālāk Francija, viss tur uz priekšu, uz Spāniju, Portugāli. Palēju prom uz... Jā, gar vidusjūras muki papeldēties. Es tieši arī septembra sākumā izbraucu, kad Latvijā vēl bija tāds salīdzinoši silts. Un tad es atceros kaut kādā Madridē, man liekas, tas bija, ka es ieliku savā blogā bildi.
ar kaut kādiem plus 20, plus 32 grādi, ja nemaldos, nu, tur vienkārši tā zīmīte rādīja. Mm-hmm. Tad man draugi rakstīja un zvanīja, ka bāc beidz kārdināt, ja, jo Latvijā jau tad bija kaut kāds jau, sanāk, nu, kaut septembra beigas, oktobrs kaut kas tāds varēja būt, un Latvijā jau bija kaut kāds pirmais slapjais, trakais draņķis. Uz Latvijā bija foršais rudens tieši. Jā, un man bija atkal fantastiskā, skaistā vasara. Un, es, jā, man sanāca tā smuka uz leju iet, un principā viss tas gads, ko es ceļoju pa pasauli, principā visu laiku bija vasara. Mm-hmm. Tas arī interesanti. Tā arī jānosauc, es sekoju vasarai. Un visu. Jā, es sekoju vasarai. Nu jā, un tad sanāk tā, pirmā ir tā, ka es to savu ceļojumu esmu sadalījis principā četrās daļās. Pirmā daļa bija Eiropa. Un Eiropa bija stopēšana, spēlēšana, ukulele spēlēšana uz ielām. Man bija līdz ukulele, kas ir tāda maza ģitāriņa ar četrām stīgām. Mm-hmm. Mācēju viņu spēlēt? Ja? Es īsti nē. Es mācēju ģitāru spēlēt, tā kā vairāk vai mazāk, bet es sapratu, ģitāra būs bišķiņ pa lielu, lai ņemt viņu līdzi, tad es paņēmu ukuleli. Un kaut kādas divas, trīs nedēļas pirms izbraukšanas es viņu iegūvu beidzot savā īpašumā, un tad es viņu sāku tur spēlēt. Nu, ja tu māki ģitāru spēlēt, tad ukuleli iemācīties, tev ir tikai tik daudz, cik atcerēties, kurš pirkts, kur jāliek. Un tad atceries, un tad tās dziesmas kaut kādas jau man bija sagatavotas, kuras pa ceļam spēlēšu, un tad es uz ielām spēlēju to, tur nedaudz kaut kādas naudiņas nāca iekšā. Tādā veidā ar to ukuleles spēlēšanu, gulēšanu parkos un kur tik ne visās tajās trakajās vietās, kuras gulēja, pat baili dažreiz atcerēties. Ar visu to fantastisks ceļojums cauri Eiropai pāris mēnešu garumā. Tas bija 7. oktobrs, novembris, decembris, kaut kādi 3 mēneši aptuveni. Neslikti. Jā. Nu, tad tālāk? Tālāk nonāca Portugālē. Beidzās nauda. Uz ielas vairs neviens negribēja man maksāt, man uz ielas, starp citu, bija tāds... Nav tā, ka tu sāc spēlēt un pienāk čelšu tā vieta ir aizņemta, tu ko iedomājies? Tomēr... Nē, tikai policisti pienāca un paprasīja pāris reizes parāda lūdzu papīrīt, jo ir pilsētas, kurās tev ir jāsaskaņo, lai tu drīkst tāds spēlēt uz ielām, tev ir jāiet tur instances nē, kaut kādas. Tu arī varī? Jā, atrād, nē, nu... Traksnēs, ja. Vēl prasīs eksāmenu nolikt vai māc spēlēt vispār. Es nenolikšu nekad tā eksāmenu. Nu jā, un tā, nu, tā lūk visam tam cauri. Un Lisabonā es sapratu, ka tā nauda ir beigusies, jāsāk kaut kur jādabū kādu naudiņu, un es sāku meklēt darbu. Un tur tāds garš stāsts, bet principā tur aizsākās tā, Lisabonā aizsākās tā ķēdes reakcija, kur es atradu darbu hostelī. Pasteikšos notikumiem pa priekšu, pastāstīšu, Lisabona atrada darbu hostelī. Hostelī satiku cilvēku no Kostarikas, kurš teica, ja es tieku līdz Kostarikai, lai dod viņam ziņu, viņš palīdzēs man atrast darbu. Beigās tiku līdz viņam, dabūju ar viņa palīdzību darbu. Tanī darbā satiku cilvēkus no Amerikas, kur teica, ja tu būsi Amerikā, tad droši dod ziņu. Aizvalīju tālāk. Un, principā tas ir... Šīs lietas, tāds kopsavilkums ir tas, ka cilvēki dara lietas, kuras viņiem pa īstam tā no sirds gribās, nevis kaut kādu dīvainu apsvērumu dēļ. Mm-hmm. Tad tās durvis veras vaļā pašas. Un tas bija mans tāds viens no lielajiem ceļojuma secinājumiem, ka tad, kad tu dari kaut ko, ko tev pa īstam gribas, tad viss notiek viegli, tad tev nav jāgrūž no aizmugurs un jāstuma kalnā kaut kāda smaga krāva. Maģiskais hostelīs tev patrāpījās, kurš sakārtoja faktiski visu ceļojumu. Un tur arī pat tas, kā es dabūju darbu tajā hostelī, tie arī bija maģiski. Tur bija tā, ka man jau beidzās nauda un es saprotu, man ir jāizdara izvēle, vai šonakt vēl vienu nakti palika hostelī un rīt pamosties ar kaut kādiem 5 eiro kabatā. Mm-hmm. Vai arī iet tagad prom un man būs 20 eiro un es varēšu vēl paoperēt kaut kā. Un es kaut kā nezinu, kāda apgaismība nienāca, es izdomāju, ka es palikšu. Un tajā brīdī, kad es pateicu, ka jā, es palieku vēl vienu nakti uz hostelī, 3 stundas vēlāk nomainījās darbinieku maiņa, atnāca čalis, ar kuru mēs iepriekšējā vakarā bijām dzēruši alu. Viņš jau vienkārši pateica, vai tu negribi strādāt šajā hostelī. Es teicu, ka es ļoti gribētu. Viņš teica, vienkārši man ir tāda lieta, ka es nevaru šo darbu savienot ar mācībām. Bet es šeit strādāju tikai vienu mēnesi, un man ir neērti iet pie priekšnieku un tagad teikt, ka es, nu, tā kā viss. Viņš saka, bet ja es aizietu ar tevi un pateiktu, re, kur čalim reāli vaig un normāls džeks, viss kārtībā. Viņš saka, man būtu vieglāk. Es saku, labējam. Aizgājām pāris stundas vēlāk, man bija darbs hostelī. Man bija darbs, man bija dzīves vieta, nu, viss man bija. Ideāli. Un ar to, jā, un tad tālāk sākās tā ķēdība, mans pieminētā. Tu sauc par apstākļu sakritību. Jā. Bet, man liekas, vēl ir interesants stāsts, kā tu nokļūji līdz tai Kostarikai. Līdz Kostarikai, jā. Jo es nezināju, kā tu man atzinies, ka var nostupēt jahtas, es atvainojos, ja? Jā, es pats arī īsti nezināju, jo viss tas ceļojums man bija
Bija tāda viena nakts Latvijā, kad es nevarēju aizmigt, un es ilgi un gari sāku domāt par to, kāpēc mēs cilvēki vienmēr skatāmies National Geographic, visādas tur, Travel Channel, visādas tur. Mēs skatāmies, kā cilvēki ceļo, kā cilvēki apskata pasauli. Mēs skatāmies, kā citi stāsta par vietām, kurās tu gribētu būt. Un man vienkārši tajā naktī bija kaut kāda dīvaina sajūta, ka kāpēc es to skatos, kāpēc es nevarētu pats to visu apskatīt. Un tajā brīdī es nākamajā dienā pamodos, un tad es acīm redzot kaut kā neapzināti sāku arī rīkoties. Es sāku meklēt informāciju par to, kā cilvēki ceļo, kādi ir tie veidi, kādas ir tās, kāda ir plus, mīnus, kā to citi ir izdarījuši. Un vienā brīdī es uzdūros uz ceļotāju, kurš bija, nav pat svarīgi, no kuras valsts latvietis viņš gan nebija, bet es izlasīju viņu blogu ierakstu, kur viņš rakstīja, ka viņš nostupējis jahtu. Man likās, wow, nu tāds kā. Tā, ka tu stāvi krastā un tu... Jā. Un beigās tas izrādās, salīdzinoši vienkārši, tur vajag tikai apņēmību. Mēnesi nostrādājis Lisabonā, es aizbraucu, aizlidoju uz Kanāriju salām, pa iepelnīto naudiņu aizlidoju uz Kanāriju salām, aizgāju uz jahtu piestātni un domāju, o, tūlītās iešu, atradīšu to jahtu, viss būs baigi forši. Un mans pārsteigums bija tāds, kas ieeja tajā jahtu piestātnē, pirmo dienu staigāju es riņķi un satieku kaut kādus 15-20 tādus pašus kā es. Un es saprotu, ka tā ir priekš ceļotājiem, tā ir pilnīgi normāla lieta stopēt jahtas. Tas notiek tā, ka tu ieeji jahtu piestātnē, staigā pie visiem jahtu īpašniekiem, burātājiem, iepazīsties ar viņiem, runā, pastāsti, kas tu esi, kāda ir tava mērķi, pēc tam, protams, pajautā viņiem, vai viņiem nevajag palīdzību braucienam pāri okeānam. Jo Kanārijas salas, Gran Kanārijas sala ir tā, no kuras pārsvarā visas jahtas, kuras grib šķērsot Atlantijas okeānu, startē. Startē no tādās, jā. Un, jo tas ir tā kā uz rietumiem vistālākais punkts, tad tur viņi uzkraujās visus savas ēdienu rezerves, visu nokomplektēs, izdara visas lietas nepieciešamās un pāri uz, kurš uz Dienvidameriku, kurš uz Centrālameriku, kurš varbūt uz tur kaut kādiem Amerikas dienvidu krastiem un tā. Un tā arī es divas nedēļas pa jahtu piestātni blandījos, vazājos, runājos, komunicēju, dzēru alu un beigās, jā, satiku divus čaļus, kuri gaidīja. Nākamajā dienā viņiem bija paredzēts, ka ielidos trešais komandas biedrs, ar kur kopā viņi tā kā dosies uz Barbados, kas ir Karību jūrā. Un viņš neatlidoja. Atkal apstākļu sakritība un čaļi ar viņiem. Pēc tam, kā man kapteinis atzinās, viņš teica, es pārbaudu, ja es kādreiz, viņš ļoti daudz burā apkārt pasauli, viņš teica, ja es kādreiz ņēmu cilvēku savas jahtas, es vienmēr pirms tam ar viņiem piedzeros. Un pilnīgi kaut kā nejauši mums sagadījās piedzerties vienu vakaru. Man nav jāprasa tagad tev, iedzērāt kopā ar viņu? Jā, iedzērām kopā, bet un viss bija baigi forši, baigās sarunas un viss, un tad pāris dienas vēlāk, jā, viņš pateica, ka tad nav atlidojis mūsu trešais komandas biedrs, braucam. Lēžam. Nu, un ko? Bikses pilns, viņš pirms tam nebija tā ar laivu, tā ar jahtu kuģojas. Pirmo reizi uz jahtas uzkāpa. Un uzreiz pāri okeānam. Jā, bet man pārliecināja, ka jahtas kapteinis, viņš bija pieredzējis Džeks uz sporta jahtām burājis. Un viņš jau sākuma sarunā pateica, ka nesatraucies, es tev izstāstīšu visu, tu iemācīsies. Zin kā, cilvēkiem bieži, es nezinu, varbūt visiem tā nav, varbūt es esmu tāds īpašs eksemplārs. Man ir vienmēr baila par kaut kādām lietām, man ir baila, ka es nevarēšu kaut ko izdarīt. Man ir baila, man bija sākumā baila, ka es nevarēšu tur, ka es pēc nedēļas atbraukšu apakaļ uz Latviju. Pēc tam man bija baila, ka es neatradīšu darbu, man bija baila, ka es uz ielas spēlēšu un neviens nemetīs naudu. Un vienkārši ar laiku tu saproti, ka pie kājas tās bailes, tev viņas ir jāpārver. Un beigās viss tev sanāks. Un tā arī bija. Es gan nopelnīju uz ielas spēlējot, es atradu darbu, es atradu jahtu, es uzkāpu uz jahtas. Pirmajās dienās man apmācījis, viss bija kārtībā, viss vispār bez kaut kādām problēmām uz tās jahtas. Vienkārši, ja tu kaut ko tiešām gribi, tad vienkārši tas ir jādara un visticamāk tas tev sanāks. Ja tas nav, protams, es nezinu, kaut kas. Lai gan, man liekas, jau ko var izdarīt, ja tiešām. Var, tiešām cilvēki taču to dara. Jā. Ja varētu teikt, zini, kā būs kuģot, es taču nemāku kuģot, bet viņi taču kaut kā kuģo. Viņi taču ar kaut kā mācījās tev visu. Tieši tā. Galvenais ir pārvarēt tās kaut kādas iekšējās, tos mazos tarakānus, kur saka, nē, traksies, ko tur darīs, ko tur darīs.
Nu, braucot ar to jahtu, tā ir pirmo reizi caur okeānu. Jā. Jā, bija kaut kāds brīži tādi, nu, gan ir vakars klāt. Okay. Jā, bija divi tādi brīži. Pirmais brīdis bija, kā lai īsti izstāst, priekšā, jahts priekšā galvenajam mastam ir vēl tāds papildus mazais mastiņš, kurš ir speciāli, kurš ir tā kā pievienots galvenajam mastam, un tad viņš ir tā kā jānoliež smuka lejā, tad, kad grib pielikt papildu tur kādu buru. Un, un bija tāda reize, ka es gāju tā kā laist to papildus mastu lejā, un es viņu ar rokām kaut ko knibināju, ņēmos kaut ko, un tad tur kaut kāda notika, kaut kāda, nu, sačukarējās mehānismu augšā, un tas staps vienkārši atvienojās no augšas un nāca man uz galvas virsū. Un tas bija kaut kāda sekundes simdaļa, kurā nostrādā tīri tavs izdzīvošanas instinkts, kad tu vienkārši pieliec šitā abas rokas sev virs galvas, un tas masas tev vienkārši puf, atstās no zemē. Tas bija viens tāds gadījums, kad man likās. Un mēs tā jau bija kaut kāda nedēļa okeānā, kas nozīmē, ka, ja tev kaut kas notiek, tad nav tā, ka tur... Nu, labi, tur, okay, tagad ar to jahtu pārmauc pāri okeānam, ko tālāk tur jāteica uzmeklēt to čali, ja, kurš arī teica, nu, kā teikt, būsi tur un tur, zvani man. Jā, jā. Iebraucām Barbadosā, viens mazs stāstiņš interesanti. Tu uzkāp uz jahtas un sāc burāt, tev smadzenes ir apjukušas, jo viņas nesaprot, kāpēc viss šūpojās. Mm-hmm. Tā ir tā saucamā jūras slimība, jā, no kuras paliek nelabi. Pēc laiciņa tas, protams, pāriet, un viss ir kārtībā, un tu jahtu, tu burā, un viss ir labi, viss ir forši, tāpēc, ka smadzenes jau iemācās, nu, tā kā līdzi tiem viņiem. Peldēt viļņos. Bet smieklīgākais, ko es nekad nebiju gaidījis, ir tas, ka tu izkāpi krastā un sāc staigāt pa stabilu virsmu. Smadzenēm liekas, viņas ir jau tā iegājušas tajā kustībā, ka tu sāc staigāt pa virsmu, un viņas vienkārši sāk nestalīt. Un mēs izkāpām Barbadosas krastā, un es norāvu uz acīm vienkārši tāds mazs apmalītis. Es viņu redzēju. Es viņu, jā, bet Džeki ņirdz, jā? Jā, Džeki ņirdz. Nu, viņi jau, protams, pieredzējuši. Zinu, saprotu, par ko ir stāst. Un viss, nu jā, izkāpām krastā Barbadosā. Un, protams, sapratu, ka man atkal nu, vajadzīga kaut kāda naudiņa. Un, tur bija veiksmīgi tas, ka jahtas kapteinim bija pazīstam cilvēku uz salas. Un tur dažādu apstākļu kārtējo sakritības rezultātā. Atradu atkal darbu, atkal mēnesi pastrādāju. Atkal nopelnīju mazliet naudiņas un devos tālāk aizlidojas Kostariku. Satiku Lisabonā, satiku to čali. Sāku strādāt atkal jaunu darbu restorānā pie okeāna, kur tu pamosties no rīta un tev 30 metru attālumā klusais okeāns šalts. Mm-hmm. Kas ir sapņu lietas? Nu, cilvēki jā. Sapņo par tādām lietām. Tur jau tā lieta. Es bieži par to domāju, ka tāds drosmīgs apgalvojums, bet es vairākas reizes esmu iekritis viņu pasakot, pēc tam it kā paņemot vārdus atpakaļ, bet tagad es arvien vairāk domāju, vai vajag ņemt tos vārdus atpakaļ. Respektīvi, ka es bieži apgalvoju, ka jebkurš cilvēks grib ceļot. Un kā liekas, ka nē, jebkurš jau nav, bet patiesībā man tomēr liekas, ka jebkurš cilvēks grib ceļot. Man liekas, ka jebkurš tā ir tāda lieta, kas ir, ja tev pajautāt, nu, ja nav, bija tas slavenais rakstnieks vai kurš, kuram bija tas teiciens. Ja nauda nebūtu jautājums, ko tu gribētu dzīvē darīt? Tieši tā. Un ļoti daudziem, es domāju, būtu ceļot, braukāt, apskatīt pasauli un tāds, bet nu, kaut kā mums tā pasaule ir iegruzījusies, iegriezusies šobrīd tā, ka... Nu, varētu teikt, ir iegruzījusies. Iegruzījusies šobrīd tā, ka mums tas skanošais ir svarīgs un līdz ar to, nu... Un tas jau redz atkarīgs no tā, ka daudz jau negrib, nu, atzīsti, teiksim, ceļojot ar ļoti ierobežotiem līdzekļiem, ja kā tu darīji, ir nu, diezgan maz tā komforta. Jā, ja, protams. Un diezgan daudz jāiespringst pašam, ja. Jā. Daudz jau to negrib. Jā. Varbūt, ka viņi būtu gatavi to darīt, negrib jau iespēju. Jā. Grib jau, lai viss ir, kā teikt, kāds viņu vietā visu izplāno tāds un aiziet. Tāds ir. Tā kā, nu, tā, nu, kad izdomāji, ka mājās jābrauc? Es jau ceļojuma sākumā zināju, ka tas nebūs, ka es nebūšu prom ilgāk par gadu, jo... Lai arī man patīk ceļot un braukāt un redzēt skaistas vietas, es vienmēr esmu zinājis un zinu arī šobrīd un ceram zināšu nākotnē to, ka es vienmēr gribu palikt šeit Latvijā un dzīvot šeit Latvijā, jo man ļoti patīk viss, kas ir mūsu valstī. Un cilvēki var runāt un bļaut par visām tām sliktajām lietām. Varbūt kāds pateiks, ka es vienkārši pamuļķis, kurš neskatās lietām, nu, uz lietām reāli, bet man liekas, cilvēki, kuri grib darīt, cilvēki, kuri... Nu, kuriem ir kaut... Kā tu noformulēji? Respektīvi, ja tu gribi dzīvot Latvijā labi,
tu vari dzīvot labi Latvijā. Un atliek tikai darīt, un atliek strādāt, un ņemties, un domāt, un izmēģināt, un pārvarēt kaut kādas savas bailes, un kaut kādas savas iekšējās šaubas, un vienkārši iet uz priekšu, un meklēt lietas, kuras tev pa īstam dzīvē patīk, un ķerties viņām klāt. Tieši tā. O, tu atzinies, ka ir plančiks, kā teikt, uz nākotni arī jau kaut kāds. Jā, ir tā. Ir laiks stāstīt par to, man liekas, tagad. Jā. Ok, nu, tas sasienās kopā, principā, ar to manu garo ceļojumu. Stāsts bija tāds, atceros, braucu Nikaragvā sabiedriskajā transportā, ko sauc arī par chicken buses, jeb visu to autobusiņiem. Tie ir mazi tādi apaļi un tur... Tie ir veci amerikāņu, tie school bus. Jā. Un braucu tādā, un viņi sauc par vistu busiem, tāpēc, ka... Vietējie vistas vadās. Jā, un es arī to redzēju. Un tad es sapratu, es domāju, labi, tas varbūt tāds kaut kāds joks. Mums kā zeltens autobus tāpēc. Bet tajā brīdī, kad es redzu to vistu, kurai tā galva no tā kaut kāda maisa ir izlīdus, un viņi tur lūriņķīt, sapratu, labi. Un es braucu no autobusā, un tāds skats tāds, ka tev vienkārši skudriņas skriem pār ķermeni. Milzīgi kalni un lejas un tie meži un upīti, tur tāda maziņa skaista tek pa to vidu. Un tur onguls ar ķerru brauc pa ceļa malu un tu skaties. Un tad man iešāvās prātā tāda maz domiņa, un es viņu uzskatu, ka tā bija tāda maza sēkla, kura tajā brīdī iebira man smadzenēs. Un pašam neapziņoties lēnām sāk augt un tagad ir izaugusi. Un es braucu autobusā un domāju, bāc, varētu šeit ar kaut kādu moci, piemēram, braukt. Un, tajā brīdī esam nocis nebija nekad braucis, un pat ar mopēdu ļoti maz kaut kad bērnībā bija pavizinājies. Bet tajā brīdī tā doma tā arī palika būt forši ar moci, jo tad varētu jebkur apstāties, izbaudīt visu to uzcelt telpu, tur pamosties no rīta. Jebkurā vietā iebraukt. Jā, tieši tā. Un tā doma sāka augt, un tagad ir pagājuši jau 5 gadi. Kopš, aptuveni 5, mazāk 4 kaut kādi ar pusgadi, kopš tā brīža, kad šī doma man radās. Un... tagad ir jā, plāns nākamajam ceļojumam, mocis ir jau nopirkts. Labi, daudz viņi nesauc par mocis, daudz viņi sauc par mopēdu, bet tas acīm redzot ir man tāds papildus izaicinājums, ka man ir nopirkt Mīnska. Vecā Mīnska? Vecā Mīnska, 125 kubu centimetru Mīnskiņa. Ai, cik forši. Un galvmērķis ir Nepāla, un kopā ir ap 18 tūkstošiem kilometru. Un... Tev tas... ir ļoti nopietni jāparunā ar vienu uzkopīgu paziņu Mārci, kā viņam bija aizkurs, Zariņu? Jā. Kurš ar Javānu gāžu apkārt. Jā, mēs ar viņu esam runājuši Facebookā, bet es ceru, ka mēs drīz kaut kad arī satiksimies dzīvējā. Es tev iedošu telefonu droši. Jā, paldies. Bet jā, ir plāns, un man šī plānā patīk tas, ka varbūt arī šobrīd kāds, kurš dzirdēja šo man ideju, saka, ko viņš ir iedomājies? Ir tāda daudzas zina, 100 punktu. Bet zini, kāpēc? Es tev pateikšu, kāpēc daudzi saka par citu cilvēku idejām, ko viņš ir iedomājies? Man starp citu šeit neļauj lietot vārdu. Jā. Es nezinu, kāpēc. Kāda tev ļauj? Es turpinu to darīt. Es teicu, labi, es nomenīšu vārdu pret vārdu lāpsta. Jā, tas tāpēc, ka viņi paši gribētu, bet nav tās apņēmības. Tas, jā, tā ir tāda lieta daudz. Tas ir pilnīgi, jebkur brīžiem ir tā, ka tu zini, ka tu izdomā kaut ko traku, un tev pat labākie draugi brīžiem, tā kā mēģina tev atturēt no kaut kādām lietām. Un tas brīžiem liekas tā, tāds pārdomas rodas, kāpēc. Bet, vai tu man tiešām esi draugs? Jā, bez mazai. Bet es domāju, ka tas arī nejau, tas ir kaut kādi ļaunos nolūkos, ka tas ir tāds, cilvēki paši nevar izdarīt lietas. Un kad kāds tev tūs ir saņēmies un grasās to darīt, tad tev neapzināti, manuprāt, gribas viņu tā kā... Nē, paliec mūsbariņā tajā, kur to nedarīs. Tieši tā. Un arī tāpatās par to pirmo manu ceļojumu runājot, bija daudz tādi, kur tic, nevajag, ko tu tad darīsi, par kam tāds vajadzīgi. Un es to izdarīju. Un tagad man liekas, kad ir atkal tieši tas pats, kad atkal cilvēks saka, ka tu nevarēsi. Kad tas tev nav vajadzīgs un tā, bet es ļoti labi apzinos, tas nav man kaut kāda tāda pēkšņa ideja, jā, es mocis. Tev izdarīt tā, to mocītā aizbraukt uz turieni, tad viņu kādā zīmīgā vietā atstāt, nokrāsot Latvijas krāsās, atstāt, uzraksti savu adresi kaut kādu virsu un saki, ja tu redzi, uzraksti manu vēstuli, ja tomēr nofaķējies pie šitā mocīša un atsūti man bildi un vēstuli. Jā, tā būtu vēl papildus motivācijas cilvēkus tā kā
virzīt to, lai ceļo, lai brauc. Tieši tā. Jā. Tad ne, tu jau var sarunāt atkal tur ar kaut kādu vietējo restorānu vai kaut ko tādu, saka, noliec viņu te, cilvēks, tu man apmaksā ceļu apakaļ un mēs es lieku visu iekšā, ka tur un tur var ieraudzīt to mocītu un nofotot. Latviešu plūdīs traumēm. Nāks, netiksi vaļā no viņiem, būs latviešu valodu jāmācās. Jā. Evu, super, Mārci, klausies, es tev varu tikai vēlēt veiksmes, lai tev viss to braucienu uz Nepālu izdodās. Paldies. Jo tur vajadzēs izturību, nu brandu. Jā, tur vajadzēs izturību, tur vajadzēs veiksmi. Bet tas arī, teiksim, mēs redzam, ka tev veicās, klausies. Tev nu jā, veicās. Man veicās, bet tas laikam tad, kad tu, kā jau sākumā minēji, dari to, ko, to, kas ir kaut kur iekšā un ko tu patiešām gribi, kam tu tici pats, tad arī veicās un tad ir viena alga, ko cita apkārt saka. Nu, un, tāpēc laikā es arī, teiksim, par savu nākamo ceļojumu, es jau neesmu nevienam apsolījis, ka man ir jāatbrauc ar to moci atpakaļ. Tieši tā. Ja viņš man pēc 1000 kilometriem nobruks, nu, nu uzliks, iekāpšu uz autobusā, un, jā, atstāšu viņu tur, vai arī aiznesīšu uz pleciem 50 km, lai sataisītu, vai aizbraukšu tālāk ar vilcienu. Tas pat nav būtiski, tas ir vienkārši tas, ka tā apņemšanās, ka tu to vari un tu to darīsi, un lai vai kāds būs iznākums, un lai vai kāds būs problēmas, tu viņām tiks pāri un izdomās risinājumu. Tieši tā, super, Mārcis. Mārcis, Mārcis Pļāviņš šodien ciemos, un Džeks, kurš nostopēja jahtu. Es nezinu, kurš vēl mums Latvijā ir nostopējis jahtu. Gan jau, ka ir kāds. Es gribētu īstenībā uzzināt, jo es neesmu vēl nevienu apzinājis vēl kādu latviešu. Bet kā tu teici, tādu ir daudz tur. Jā. Tur tādu ir daudz. Latvieši ceļo daudz, un man par to prieks. Un tas, ko tu sākumā teici, tieši tā arī ir. Latvieši ceļo daudz, un man ir prieks par to. Un pat ceļojot, es arī bieži satieku cilvēkus, kuriem vienmēr ir labs atsaukums par latviešiem ceļotājiem, kuri ir satikti. Šis varētu būt tā kā tāds novēlējums. Ja jūs kādreiz ceļojat, lūdzu, esat forši, lai par mums domā labas domas citi cilvēki. Yep. Un ja gribat ceļot, tad, kā teikt, es ļoti gribu teikt, nemīžat biksēs, laižat un ceļojat, un viss būs kārtībā. Kur dzīves pierādījums var arī pārbraukt pār okeānam ar jahtu, un viss sakārtojās. Satiec foršs cilvēks, pats esi foršs, un tev piedāvā darbu visur. Tev ir kaut kāds bloks vai kaut kas tāds, kur var kāds palasīties par šo visu? Ir bloks, ir man ceļojuma bloks, bet tas ir kā arhīvs tāds, kur var, ja kādam interesē tas ceļojums, tur ir ļoti daudz blogu ieraksti, kur var sajust to visu. Kur tev var atrast? Pasaki, es pats gribu palasīties. Vecais labais bloks ir www.papasauli.wordpress.com. Tur ir bildes, tur ir viss ceļojums tur ir tās. Tur visu var atrast. Super. Un var interesi pēc piesakot arī Facebookā lapai The Dream Route blog, kā The Dream Route. Kā sapņu maršruts. Jā, sapņu maršruts. Blog. Tur man ir tāda lapiņa, kurā pagaidām nekas gan īpaši nenotiek, bet tiklīdz tiks piedarbināta Minska ceļā uz Nepālu, tad tur viss notiksies. Super, sekojot Mārcim Pļāviņam. Forš ceļotājs pierādījis daudz interesantas lietas, ka var mačīt arī praktiski bez naudas pa pasauli. Ja grib, tad var. Tad var. Atā.